Šodien raidījumā skatieties visaktīvākie Eiropas parlamenta vēlēšanās vidzemnieki. Ogrei sācies koncertu cikls Upes vakari. No Ceisīm līdz pagriezienam uz Līviem atklāts gājēju un velobraucēju celiņš. Visaktīvākie šajās Eiropas parlamenta vēlēšanās bija vidzemnieki, kur nobalsoja 44,44% balstiesīgo. Visvairāk balsu nododot jaunajai vienotībai un nacionālajai apvienībai. Ar kādu domu te nācām uz vēlēšanām? Nezinu, lai tie, kas ir nelabi, lai netiek. No labām domām. Vēlēt jau jāvēlot. Nevar būt sliktas domas. Ir jānāk un jādara, lai vienkārši nonāktu īstie cilvēki, kuriem ir jābūt nevis... Kā lai saka, kuriem var būt, nevajadzētu tur būt. Es visu mūžu balsoju par nacionāļiem, tāpēc man arī dzīve man patīk. Pats arī viņš var balsot par viņiem. Man bija pamatā tas, ka cilvēks zin, ko dara un zin, ko runā. Tad jums jau tāda konkrēta personība? Bija, man konkrēta personība. Tad tā izvēle bija pēc personībām, ne pēc partijām, vai kā īsti bija? Man bija pēc personībām. Tas, kas kaut ko jau ir izdarījis, ja? Jā, tieši tā, kas ir izdarījis, nevis tikai runājis. Paskatīsimies. Pēc sarakstiņiem iziesim cauri, jo pilnīgi nav nekādas skaidrības, par ko balsot. Bet es televīziju, piemēram, neskatos un sac tīklos arī daudz laika nepavadu. Bet, nu, es zinu, par ko es darīšu. Jā. Es arī nejūtos deputātus pa lielam. Viņi arī nav redzam un nav jūtam. Es neredzu, ko viņi paveikuši vispār. Varbūt, ka es maldos, bet nu, tas ir mans viedoklis. Bet kā tad izdarīsiet tagad to izvēli? Nu, tāpat vien, uz dulo. Jo vienkārši ļoti daudz ir, es atvainojos, ir citautieši tur uzvārdi iekšā un tikai detā, lai nebūtu šie uzvārdi, es nāku vēlēt tikai detā. Ja, mēs jau tā papētījām, kādai partija vērtības un tad jau... Izdarījām izvēli. Kā liecina vēlēšanu komisija darbinieku novērojumi, tad tomēr cilvēki lielākoties bija jau savu izvēli izdarījuši pirms doties uz iecirkni. Principā, ko mēs redzam, cilvēki diezgan ātri izdara savu izvēli. Tas nav, ka viņi ilgi sēdē, tas nozīmē, ka viņi nāk jau sagatavojušies, viņi zina, tāpat tomēr pie galda sēžot arī var mazliet pavērot, redz, kā ātri viņi saskaita, kurš ir viņu vajadzīgais saraksts, un tad to viņi ievieto šo te zīmi aploksnē. Ir cilvēki, kas nāk un arī vienkārši mums, piemēram, pasaka, dodiet man to un to sarakstu, ko mēs principā nevaram darīt, jo cilvēkam tomēr šī izvēle jāizdara pašam, un ir daudz diezgan cilvēki, jā, kas arī piezīmē to, ka, piemēram, šim te principā prokremliskajām partijām vispār nevajadzētu ļaut balsot. Nu, to tā viedoklis no sabiedrības nāk. Man liekas, ka tomēr lielākā daļa jau ir izdomājuši, izlēmuši par ko balsot un lānā gara arī tajās balsošanas kabīnēs viņu apsēžas, apskatās, bet man gribas teikt, ka tomēr viņš jau vēlētais ir izlēmis, kas ir atnācis uz šeit. Bet divkārt svarīgi šī vēlēšana reiz bija Sintijai Lansmanai, kura vēlēšana iecirknī Valmieras kultūras centrā iegriezās savā kāzu dienā. Tas arī tā likumsakarīgi, ka es tieši balsoju šodien. Šodien ir arī ļoti īpaša diena man personīgi, ļoti īpaša diena Latvijai un Eiropai, tāpēc jauk to apvienot. Tas ietekmē visus mūs. To es zinu tajā skaitā arī tāpēc, ka es pats studēju politikas zinātni. Un jā, politika man ir mīļa un interesanta. Un es uzskatu, ka tas ir tāds kā pilsoņu pienākums pirmkārt, un otrkārt pašlaik tas ir vienīgais veids, kā es varu ietekmēt to, kādā virzienā mēs ejam. Šis gads, tieši šīs Eiroparlamenta vēlēšanas, ir, man liekas, pēdējā gadsimta laikā viens no svarīgākajiem, vismaz manā uztverē, un pat cik meita studē politikas zinātnes, arī viņa tā uzskata, jo mums ir ļoti svarīgi, lai mēs ejam Eiropas gaitu tādu, kā mēs joprojām ieturam, lai mums kaut kas nenoiet greizi, ne tā, kā mēs gribētu. Tāpēc šis ir ļoti svarīgs moments. Tas ir mans vīrs, Suri Varmans Sankars. Viņš ir no Šrilankas. Mēs iepazināmies tepat Latvijā. Viņš dzīvo Latvijā jau 50 gadus. Viņš šogad nevarēja balsot, bet varbūt nākošreiz varēs. Es mīlu tevi. I love you too. Arī iepriekšējā balsošanā vidzemē bija vislielākā aktivitāte, kad nobalsoja 10,54%. Būtes tāda gājējiņa, būtes tāda gājējiņa, kā tevs mātē devējiņi, kā tevs mātē devējiņi. Koncertcikls Upes vakari Ogrē jau ir izveidojusies kā tradīcija. Ik gada novada kori un kopas satiekas uz Ogres upes peldošās skatuves un izpilda dažādas dziesmas brīvā dabā. Arī šis gads nav izņēmums un aizvadīts pirmais koncerts.
un kā dzīves dalībnieki, uzstāšanās uz upes raisa īpašas sajūtas, taču vienlaikus tas ir arī izaicinājums. Laikam upe nomierina. Vispār ārā nav dziedāt viegli, jo ārā balss aiziet kaut kur uz visām pusēm un pašām liekas, ka neskan tik labi kā telpā, bet tagad, kad mēģināju dziedāt, mēģinājumā dziedājām, tā upe nomierina un tāds noskaņojums paliek tāds mazliet vai romantisks. Ne, ir tā, kad ir beidzot ir jādzied no, nu, visu sevi aizliek, jo šeit nav telpa, kas palīdz. Jo telpā parasti atskan skaņa, šeit ir upe, un tad viņai arī tā kā plūstošai upe ir jāplūst līdz. Bet nav tāds mazliet bailīgas sajūtas? Nē, nē. Nē, ka plosts var aizpeldēt? Nē, es tur skatos, tur labas ķēdes ir. Arī vietējiem ceturtdienas upes vakari vasarā ir kā tradīcija, un arī šogad viņi ir klāt ar visām nepieciešamajām lietām, lai varētu netraucēt klausīties māksliniekus. Gatavojamies koncertam. Līdz miks paklājiņš, ūdens pudele un lietas meitelītes. Tad izskatās, ka esat jau arī piedzīvojuši upes vakaru. Esam piedzīvojuši. Un kā patīk? Patīk. Skaista daba, labi mākslinieki, brīva atmosfēra, viss labi. Man ļoti patīk šitie vakari. It īpaši, ja šitāds te pie upes un skaists un silts laiks. Un nu, var sako, kas vēl var būt labāks par šo? Ļoti patīk. Jā, es esmu arī uzstājusies šeit vairākas reizes uz tās skatuvītes ar vairākiem kolektīviem. Un paldies Dievam, vienmēr ir trāpījies labi laikapstākļi, bet vienu reizi pa dzelzceļa tiltu brauca vilciens, un tas bija gadījums, kad es apstādināju mūziku, lai vilciens aizbrauc, un mēs turpinājām. Vilciens gan dažreiz mēdz patraucēt. Koncerts ciklas Upes vakari Ogrē notiek jau kopš 2017. Gada. Šī tradīcija ir aizsākusies pavisam nejauši, bet nojaukļuvusi par neatņemumu pilsētas sastāvdaļu. Upes vakara tradīcija aizsākās pēc 2016. Gada Ogres pilsētas svētkiem, kad bija pirmie eksperimenti tīri ar koncertiem uz upes skatus, un pēc tam jau tā laikā kultūras centra darbiniekiem radās ideja par tādu tā kā cikla izveidošanu regulāru. Nākamās ceturtdienas notiks vēl divi koncerti, kur nu jau uzstāsies arī citi dziesmu kolektīvi. Turklāt šīs gads īpaši ar vides izstādi Upes vakara koncertciklas cauri gadiem, ko var apskatīt jebkurš interesants. Emīlija Anspaka, Kristaps Drāvnieks, Vidzemes televīzija. Lai nodrošinātu velobraucēju un gājēju drošību gar reģionālā autoceļa Umurga Cēsis, atklāts veloceliņš, kas savieno Cēsu pilsētu ar Cēsu novada Līvu ciemā jau esošo veloceliņu infrastruktūru. Celiņam ir asfaltbetona segums un apgaismojums, lai pa to droši varētu pārvietoties gan dienakts gaišajā, tā arī tumšajā laikā. Līvu ciema iedzīvotājiem un arī tāpat arī cēsiniekiem, tā ir fantastiska infrastruktūra, kā ātri nokļūt no viena punktu uz otru punktu, droši pārvietojoties patsevišķi nodalīt infrastruktūru, nevis ejot pa ceļa malu, kas pirms tam bija realitāte. Tā kā es ļoti ceru, kad šis celiņš būs papildus grūdienis teritorijas attīstībai un lai mēs kļūtu vēl pieprasītāka vieta dzīvē. Veloceliņš tapis sadarbojoties Cēsu novada pašvaldībai un Latvijas valsts ceļiem. Infrastruktūras izbūvē bijusi arī nepieciešama sadarboties ar blakus esošajiem īpašumu pārvaldītājiem, nodrošinot veloceliņu platību, kura būtu ērta velobraucējiem un gājējiem. Ar amatas apvienības pārvaldes atļauju tikuši nocirsti 196 koki, kas auga ceļa nodalījuma joslā un bijuši satiksmē bīstami vai traucējuši būvdarbiem. Savukārt daži no tiem sakopti un kokiem izveidoti vainagi. Man ir jāsaka arī paldies visu to pieguļošo teritoriju īpašniekiem, kas bija gatavi arī atsavināt īpašumus par labu šim veloceliņam. Veloceliņu infrastruktūra Latvijā tiek ierindota kā viena no galvenajām prioritātēm ceļu izbūvē. Celiņi nodrošina gan mikromobilitātes paaugstināšanos, gan drošu pārvietošanos Latvijā. Šādai infrastruktūras izveidē piešķirt papildu finansējums, un tuvāko gadu laikā tiks attīstīti vairāk nekā 100 km veloceliņu platības.
Tos izbūvēs ne tikai Rīgā, bet arī ārpus lielpilsētām. Šādi celiņi, kas ir nodalītas joslas ar augstākajiem drošības standartiem, nu, protams, ir labs piemērs, kāda veida infrastruktūrai būtu jābūt. Mēs parasti domājam vienmēr par lielo ceļu asfaltēšanu, par tādu lielo infrastruktūru, bet nereti aizmirstam par to, ka kājām gājēji un velo braucēji, kas nereti satiksmē ir tā neaizsargātākā daļa, ka viņiem nav nepieciešama infrastruktūra. Līvu ciems pēdējo gadu laikā izjutis strauju izaugsmi. Tikai dažu minūšu attālumā no Cēsīm, ar pirmskolas izglītības iestādi, kur atrodas ciema centrā, prom no lielpilsētas Steigas, kā arī ar jaunu attīstīto veloceliņu infrastruktūru, ir draudzīgs jaunajām ģimenēm. Tas, ko mēs kopumā redzam, kad pilsēta kā tāda paplašās un arvien pieprasītāks kļūst teritorijas tieši pie pilsētas robežām un ciematos, un Līvu ciems ir viens no piemēriem, tas ļoti labi attīstās, zemes gabalā. Ir pieprasīti, šeit būvējās gan privāti mājas, gan arī siltinās daudzdzīvokļu mājas, un tu redzi, ka tā dzīves kvalitāte uzlabojas un dzīves vide uzlabojas. Veiksmīgā sadarbība arī sekmējusi veloceliņu laicīgo izbūvi. Būvdarbi sākušies pagājušā gada augustā un pabeigti tieši skolēnu vasaras brīvlaika sākumā, lai skolēni un viņu vecāki varētu droši pārvietoties ceļā uz Cēsīm. Santa Bogdana, Embats Mosakovskis, RTV.